Balsošanas telpa iekārtota pansionāta lauciena lielajā zālē un viens pēc otra iemītnieki stājas rindā, lai kā paši atzīst, izpildītu savu pieklājīgā pilsoņu pienākumu. Kāpēc jūs iesiet balsot vēlēšanās? Kāpēc? Nu, kādam jāvaldi ir? Bez tā nevar izsīt. Viss soli kaut ko senioriem un tā tālāk, mani, viņi var pielikt un var atņemt, tas arī darīts. Un tāpēc arī jāatnāk kāda visu to, kas ir, vai ne? Bet ir arī cits jautājums. Vai tā viņi nebūs ievēlēt? Būs, jā. Mēs pensionāri esam svarīgi vispār valsts uzplaukums, pats galvenais. Ja nebūs valsts nekā, nebūs viss, kas būs iztukšots, tad arī nebūs svarīgi kaut ko teiksim, jums maksāt, vispār maksāt. Ekonomistu vai kārtīgi, viss tiek zinoši cilvēki. Daži uz vēlēšanām var aiziet paši, pārējiem palīdz uzticības personas, kas rūpējas par visu, sākot no iemītnieku nokļūšanai zālē, dezinfekcijas un procesa izskaidrošanai, līdz pat vēlēšanu aploksnes aizlīmēšanai. Pat jāpadod urna, jo viņi pat citi īsti neredz to strīpiņu, kurā var iemest šo aploksni. Principā viss, tas ir pusdienas garumā varētu teikt. Jā, pasvītro, ko gribēju ievēlēt, ja? Nē. To, ko tu gribēji, tur bija jāievēl pusiņš, un to, ko tu negribēji, ja tu kādu negribi, tad ir jāizsvītro ārā. Tā viss jāsvītro, tik vieni atstāja. Nu tā tu arī var darīt, ja tu vēlēsi. Vēlmi piedalīties vēlēšanās izteikuši arī daži, kuri veselības un fizisku ierobežojumu dēļ nespēja nokļūt līdz zālē. Un vēlāk vēlēšanu komisija viņus apciemos istabiņās. Laucienas pansionātā balso ap 40 iemītnieku, taču daži gribētāji pēdējā dienā tomēr pārdomājuši. Manuprāt, liels mīnus pie šiem vecajiem cilvēkiem ir tas, ka viņi īsti nezin par ko. Viņiem gribējās tādu vienu bukletiņu, kur viņi apskatīs visu šīs partijas. Un tādā veidā mums šeit pieejams pensionātā bija kāda trīs veida, tikai pie trīs partiju bukleta. Nebija nemaz tik daudz. Vienu es vēlēšu pārējais izstību. Es jums to godīgi vajag pasaku. Jo es tas pārējais nezinu, kāpēc man pieņēma balsot. Es labprāt balsot, jo pa kādiem, bet es jau nezinu. Ar to vienu es tā zinu. Nu, kā jums liekas pēc vēlēšanām, tagad būs labāka dzīve Talsu novadā? Visi jau kaut ko soli, bet ne doti daudz, ko viņi soli. Tas un tā ir. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, RTV no Laucienes.